Kas kopīgs jauniešiem no Rīgas, Jelgavas, Valmieras, Ogres un vēl vismaz 15 Latvijas pilsētām? Viņus vieno teicamas angļu, krievu, vācu, franču, itāļu un spāņu valodas zināšanas. Viņi ir aizrautīgi, drosmīgi, izpalīdzīgi un apņēmīgi. Viņi zina, ka būs viena no pirmajiem, kuri uzņems ārvalstu viesus un laipni teiks: It's nice to meet you. Tie ir Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē praktikantu programmas dalībnieki, kuri nākamajā pusgadā būs kā zobreti lielā pulkstenī, kas sagaidīs un pavadīs viesus, stāstīs un leposies ar Latvijas cilvēkiem, sasniegumiem, arhitektūru un dabu. Un mēs lepojamies ar viņiem –